Esiet sveicināti, skatītāji! Klāt jauna nedēļa, un mēs tiekamies redzījumā, mājā un sētā. Šodien lūkosim noskaidrot, kā veiksmīgāk pārstrādāt neizmantojams jau nolietotas riepas un kā piešķirt ilgtspēju savam apģērbam, to pielabojot vai salāpot. Vēl skaidrosim, vai griķi atkal kļūs par deficīta preci un ciemosimies pie sveču darinātājas, lai ienest kaut nedaudz gaišuma rudens pelēkumā. Arvien vairāk auto vadītāju steidz nomainīt vasaras riepas pret ziemas apstākļiem atbilstošākām, nemaz negaidot 1. decembri, kad to prasa Latvijas likumdošana. Taču ko iesākt ar jau nolietotām un vairs nevajadzīgām riepām? Mēs devāmies uz Ogri, lai skatītos, kā viņi palīdz saviem iedzīvotājiem, nodrošinot iespēju tās nodot bez maksas pārstrādei. Līdz 8. novembrim Ogrē iedzīvotāji bez maksas var atbrīvoties no nolietotajām vieglo automašīnu riepām, tās nododot atkritumu apsaimniekotāju Sijā Ķilupe šķiroto atkritumu pieņemšanas laukumā. Šāda prakse jau ir gadiem, un kā norāda apsaimniekotājs, cilvēki aktīvi to izmanto, un arī šogad nav izņēmums, jo pirmajās dienās rosība bija liela. Un kā jūs uzzinājāt par šādu akciju? Principā internetā. Sekot līdz. Izlasīju kaut kur. Bija informācija. Vai no Ogres vēstīs, vai Facebookā. Kaut kur es izlasīju. Šodien ir akcijas pirmā diena. Pagaidām laukumā riepas tiek pieņemts tikai 40 minūtes un ir jau atvestas 25 automašīnas bijušas. Tātad konteiners jau pildās un gan jau, kad šodien nevienu konteineru pielādēsim ar riepām. Šogad akcija norisinās nedēļu, un to Sijā Ķilupe Rīgo sadarbībā ar uzņēmumu AJ Power Recycling. Riepu pārstrāde samazina negatīvo ietekmi uz vidi un sniedz iespēju iegūto materiālu izmantot otrreizēji. Pārstrādei savāktās riepas var tikt pārvērstas granulās, kuras plaši tiek izmantotas sporta laukuma seguma ražošanā, celtniecībā, ceļu būvē, dažādu palikņu paklājņu izgatavošanā un citur. Iedzīvotāji ir ļoti atsaucīgi un viņi ļoti labprāt izmanto šo iespēju un akcijas laikā mums ir parasti rindas pie šī laukuma. Līdz ar to cilvēki tiešām ir ļoti pateicīgi, ka ir šādas akcijas un viņi pat gaida šīs akcijas. Pirmais gads, kad jūs to? Nē, tas nav pirmais. Izmantoju arī citu reizi, jo ir vajadzība atbrīvoties no seniekrātām. Pat nav zināms, no kādiem cilvēkiem riepām. Arī mūsu, bet arī ir sakrājušies seni krājumi. Un šī ir brīnišķīga iespēja. Turklāt vēl pa velti. Un pa velti. Uzsvars pa velti. Man ir kā neliela saimniecība. Tās riepas mūždien viss kaut kur paliek un daudz, jā, bet nu, šoreiz kaut kā nospriedu. Arī laika apstākļi tādi, kas atļauj, ka var atvest. Un tad vienkārši izdomāju, ceļam braucot Zogri, atvest riepas man. Apsaimniekotāji pārstāv gan stāsta, ka nododamais riepu skaits ir ierobežots. Tomēr, ja kādam to ir vairāk vai riepas nepagūst atvest akcijas laikā, to var izdarīt par maksu arī vēlāk. Viena automašīna bez maksas var nodot 4 riepas, tas ir vienu riepu komplektu. Ja riepas tomēr ir vairāk, piemēram 5, 6, tad par tām riepām, kas iet virs 4, ir maksa 2 eiro par riepu. Piemēram, šī gada laikā Sijā Ķilupe no iedzīvotājiem ir pieņēmusi vairāk kā 90 tonnas riepu uz pārstrādi, un šis rādītājs šajos pirmajos 10 mēnešos ir lielāks nekā iepriekšējā gadā, ja salīdzinam datus. Kā liecina Latvijas zaļā punkta bērnu veiktās aptaujas dati par atkritumu šķirošanas parutumiem Latvijā, riepas pārstrādē nodot aptuveni 4. Daļa sabiedrības. Arvien lielāka sabiedrības daļa cenšas piešķirt ilgtspēju savām lietām, nevis uzreiz mest ārā to, kas ir varbūt nedaudz saplīs vai sabojāts. Tāpēc lūk, mūsu padomi kā veiksmīgāk – pielāpīt vai salabot apģērbu, kas varbūt nedaudz cietis. Rīgā jau 5. Gadu darbojas brīvboda. Tas ir bezmaksas lietu apmaiņas punkts, bet šoreiz apmeklētāji šurp sanākuši, lai bez maksas apgūtu apģērbu labošanu un to atkal varētu lietot. Ko tad jūs šodien atnesāt līdzi? Dēlu veco jaku. Kura bija saplīsusi, es te mēģināju labot, man pašai nepārāk patīk, kā sanāca, bet tad es viņu gribētu salabot kārtīgāk un te pat arī atstāt. Tad. Bet vispār jums ar labošanu esiet uz to? Jā, jā, pilnīgi noteikti. Mums ir 4 bērni un bikšu ceļgali ļoti bieži ir postā, tā kā
tur man ir atstrādāta. Tā prasme ir atstrādāta. Uz lāpumos svētdienu viskaļos lielākoties sanākušas dāmas. Tomēr pamanām arī kādu jaunu vīrieti, kurš līdzi paņēmis zeķes. Mēģināšu salāpīt, jā. Man nav nekādas pieredzes ar šo. Un arī nav pie kā iet. Un tāpēc es biju ļoti priecīgs redzot šo piedāvājumu. Bet kāpēc es izdomāju, ka tā zeķe jālāpa? Var taču aiziet uz veikalu vai uz tirgu pie tantēm un iegādāties jaunu? Man jau ir vairākas vilnas zeķes un vairākās ir caurumi. Un es kaut kā negribu vienkārši jaunu spirkt. Man šīs arī mīļas zeķes ir. Un ja var salabot, tad man liekas nav jēga vienkārši mest ārā. Darbnīcas vadītāja un palīgs visiem ir tekstilu māksliniece, kura stāsta, ka šo profesiju apgūst pateicoties Zero Waste kustībai. Es strādāju otrajā elpā kādu laiciņu, un tad sākās tā interese par to, cik daudz tekstila darba paliek pāri, un tā pārprodukcija ir milzīga, industrija ir ļoti liela. Un man gribējās kaut ko darīt lietas labā, un meitenes saka, bet tev ir talants, nu tā kā, tu esi tā kā māksliniece. Nu aizēju uz mākslas akadēmiju, iestājies un izmācies, varbūt tur kaut ko iemācīsies tādu, kas varēs tev palīdzēt tajā visā. Un tā arī notika, es izmācījos tekstilu tieši un sapratu, kā lietas var uzlabot ar mazām investīcijām. Jāna stāsta, ka pats galvenais esot, lai cilvēki pie apģērba labošanas ķertos ar prieku, nevis piespiedu kārtā. Viens no priekšnoteikumiem, lai viss izdotos, esot pareizie instrumenti. Dažs pirmo reizi sastopās ar adatu un diegu vispār savā dzīvē. Ievērt adatā diegu, tas jau ir diezgan grūti. Nu tā, un tad iemācīt tos trikus, kā to atvieglot un ātrāk izdarīt. Priekšzeķa lāpīšanas starp citu. Ir jau ļoti sen izdomāts šāds te vērķītis, jā, un lai var ātri viegli valdziņus uzskaitīt, palīdzēt, un tad reku tādā veidā ātri salabot zeķi. Lai ērti salāpītu vai sašūtu kādu caurumu, nodrēt var arī jau mājās esošas lietas. Piemēram, burciņu vāciņu. Katrai saimniecei mājās ir kāds vērīgs, nezinu, visi kečupē. Un tad paliek vāciņš. Un tad ļoti labi paņemt viņu. Ir, teiksim tā, ka ja tev kaut kur ir caurumiņš, tu uzliec viņu tādā veidā šeit. Reku ir gumiņa ar gumiņu aptien apkārt. Un tajā veidā, kur tev ir caurumiņš, tā te var salabot. Tev uzreiz pamatiņš. Nav jābūt galdam, lai labotu lietas vai vēl kaut kam. Jābūt vienkārši, kā, nu, ātri domājošam un visu var atrast par rokai. Salabot var ne tikai apģērbu, bet arī apbružātus apavus. Un parasti problēma ir zābakiem visi tie noberzumi, noskrāpējumi, un ar šo var ļoti labi tā kā aizkrāsot ciet. Nu, es daru parastā rotiņu. Un vienkārši tādā plānā kārtiņā uzkrāsoju, kur vajag. Un jūs jau esiet pamēģinājis arī valkāt šādi labotu zābaciņu? Jā, man ir kājās, man ir lakādas, bet es ar šito pašu krāsoju. Viņš izskatās ļoti labi. Bet viņš turās? Jā, pagaidām turās. Nu. Lāpamā svētdiena viskaļos notika jau trešo reizi. Ideja par šādu darbnīcu radusies brīvbodas vadītājai. Bet idejas radās, kurš man strādāt brīvbotē, redzot, ka bieži tiek atnesti apģērbi, kuriem šķiet, nu tā kā tas ir 5 minūšu jautājums, un šī jaciņa atkal būtu nēsājama. Tas ir tikai pogas piešūšanas jautājums vai kaut kāds tāds mazs defekts, kad cilvēkam liekas, labāk nesīšu uz brīvbodu un pats pirkšu jaunu. Un tad likās, ka varbūt par šo ir jādara, kaut kas ar šo problēmu ir jādara. Un šāds te koncepts, kad vienkārši kopā sanākt, vienkārši izdarīt tās lietas, kas, ko varbūt ir slinkums pašam saņemties, vai varbūt nav pietiekama pārliecība par savām zināšanām vai prasmēm, ka šī ir vieta, kur kopā ar tādu padomu un profesionālu konsultāciju var atrisināt un iemācīties, kā turpmāk labot savu apģērbu un ļaut tam atkal palikt garderobē. Brīvbodē jau lēš, ka tojoties Ziemassvētkiem, organizēšot arī kādas dāvanu darbnīcas. Nu, dosimies nelielā reklāmas pauzē, bet jau pēc brīža būsim atpakaļ un skaidrosim, vai mūs atkal sagaida griķu krīze un ciemosimies pie sveču darinātājas Ivetas.
Griķi ir viena no tiem, kurus no lauka novāc kā viens no pēdējiem. Taču šī rudens mitrums ir sagādājis īpašus izaicinājumus lauksaimniekiem, lai to veiksmīgi paveiktu. Ko tas nozīmē mums, griķu ēdājiem? Vai gaidāms ir cenu pieaugums? Un vai atkal piedzīvosim dienas, kad griķi būs reti sastopama parādība mūsu veikalu plauktos? Nu, griķīši vēl ir, reku iekšā ir diezgan daudz pilnie pārtikai derīgie griķu graudi. Labības audzētāji lēš, ka šogad raža bijusi uz pusi mazāka kā citus gadus, bet vai arī griķus ir ietekmējušas pavasara salnas un sausums vasarā? Šogad jau griķiem sausums maz ietekmē, jo lietas uznāca, teiksim, vēlāk jūlijā, un tad jau griķiem pietika. Ziedēšanas laiks bija pietiekoši mitrs, silts, un tad jau arī viņi nobrieda. Gan graudi bija pilnāk un tā. Bet, protams, rudens sezonā sarežģījums radīja tas, kad tās lietavas ievilkās oktobrī un kavējās salnas. Ja, jo griķiem jau, lai viņus novāktu, vajag salnu un pēc tam savus ideālu laika apstākļus un tad visu ideālākā novākšana. Griķiem labvēlīga laika apstākļi ir nevien silta un mitra vasara, bet svarīgas ir arī rudens salnas. Līdzīgi kā kokiem, dabā pirmais salns ir nepieciešams, lai iedotu kokam to sapurinātos, kad to tagad pienācis brīdis, ka vajag lapas. Nogās lejā uz saknēm, lai to ir pārzemot un izdzīvot. Un griķim ir līdzīgi, tad pirmais salas viņu sapurina. Klau čali, vai es nezinu, vai dāmo, kas tur viņš ir nogatavojies, ja pienācis brīdis, tagad tev ir kultēra. Nu lūk, un tāpēc tā ir pirmā salna vajadzīga. Bija tie augstie rīti, -2 grādi kaut kādi, bet savukārt tas zeme bija mitra. Ok, griķis nogatavojās, viss ir kārtībā. Bet jo nevar tik klāt pakaļ tam griķiem. Galvenais, kas kavē šorudeni novākt griķu ražu, ir pielijušie tīrumi. Visticamāk, ka būs saimnieki, kurus savas laukus tā arī nevarēs nokult. Nu, ja nē, tad mēs diskosim iekšā zemē. Jo arī cenas izteiksmē, ja pagājušo gadu vidēji bija cena starp 600 un 680 eiro pa tonnu, kur tu vēl varēji no tā labi pelnīt, tad šogad jau ir mums bioloģiskiem griķiem ir 450. Nu, tur pa konvenciālu vispār nerunāsim, tur ir cena ap 280, un tur es domāju, ka tur ir vispār viss slikti, tur pat nav jāgadomāt novākdošana, tur es domāju, ka tie 100% vai diskos iekšā vai pļaus nost. Salīdzinošā pagājušo un aizpagājušo gadu cena ir divas līdz trīs reizes mazāk, vai ne? Bet, 300. No 250 līdz 300 eiro šī cena tagad ir tirgu, ar to jārēķinās, ka griķiem ir kā ar bitēm risks un neko nevar zināt. Viens no iemesliem zemajai cenai ir tas, ka griķi Latvijā ienāk arī no citām valstīm. Viedokļi dažādi, bet nākot iekšā, jā. Gan no Krievijas caur dažādām citām valstīm tādas. Tādas ziņas ir. Arnis Ķibars gan arī uzsver, ka nav pamata bažām, ka veikalos varētu griķu trūkt. 90% platības ir novākts, pat varbūt vēl vairāk. Un sasētas platības bija diezgan daudz. Mums jau griķi ir pietiekoši, salīdzinoši. Protams, ka ir mazāk nekā pagājušajā gadā, bet normāli. Zemnieki arī vērtē, ka ar to ir lauksaimniecībā jārēķinās, ne katrs gads būs veiksmīgs. Rudens pelēkums un drēgnums liek mums meklēt visas iespējas, lai savās mājās ieviestu papildus siltuma sajūtu. Un sveces vienmēr rada burvīgu atmosfēru. Tāpēc devāmies ciemos pie sveču darinātājas Ivetas, kura dalījās savā stāstā par šo patīkamo un dažreiz arī izaicinošo sveču darināšanas procesu. Iveta Ozola darina sveces jau vairākus gadus, taču, kā pati stāsta, sveču mīlestība ir jau krietnu laiku. Šobrīd Iveta darbojas attīstot savu zīmolu Harmony Candles.
20. Gadā atnāca tā apziņa, kad vajadzētu kaut ko savu. Jo visi kolēģi, kuri man zināja, viņi zināja, ka man sveces patīk, man bija pilni plaukti, man dāvināja, bet es secināju, ka man sāp galva no tām svecēm. Viņas ir skaistas, viņas ir krāsainas, bet tiklīdz tādas dedzināja, tad sāka galvsāpes un sāku meklēt vietējos ražotājus, kas paši ražo sveces mājās un pirku no viņiem. Bet tie izdevumi bija tik lieli, jo man vāja pret svecēm ir liela, man visu laiku man mājās ir 5, man vēl vienu vajag. Iveta atzīst, sveču liešana nebūt nav tik vienkāršs process, kā varētu šķist. Pilnveidojot sevi dažādās meistarklasēs, šī darba specifika tika izprasta. Pats grūtākais bija vispār saprast, kā tas notiek, jo man likās, tur ir trauciņš, ir izkausē vesku, pieliec aromātu, samaisi un ielej. Bet tā nav, jo ir jāatrod pareizais dakts izmērs, kurš dod šo te spēcīgo aromātu, kas ļauj vaskam sadraudzēties ar aromātisku eļu vai ēterisku eļu, atkarībā, ko liek, es lietoju abas. Viens no būtiskākajiem soļiem sveču liešanas procesā ir pareiza temperatūra, gan uzkarsējot vasku, gan pārlejot to citā traukā. Jāpiebilst, noteiktā temperatūra dažādiem vaskiem var mainīties. Ja būs nepareizi uzkarsēts vasks, nepareizā temperatūrā pievienot smaržeļa un nepareizā temperatūrā ieliec trauciņā, tur var būt visādi blakus apstākļi, kurus pēc tam jau vairs izlabot nevar. Vienkārši ir jānodedzina un tad tās kļūdas jāpieraksta un nākamajā reizē tad jāizvairās no tā. Tad, kad es izlēju to pirmo sveci traukā, tad tur bija brīnumi. Es nesaprotu, kāpēc man nesmaržo, es tā kā pieliku. Tad es sāku pētīt, kāpēc nesmaržo, skaidrs temperatūru, jo man likās, kas tad tur pielēja karstajā vaskā un gatavs, bet nē, pieliekot karstā vaskā, šī te smaržeļa burtiski vaska karstumā izdeg. Viņa pazūd. Sveces Ivetas mājā deg katrā gada laikā, arī vasarā. Bet lai tās degtu pilnīgi un pēc iespējas ilgāk, ir arī noteikti ieteikumi. Svecē, gan traukā, gan dekartīvajām svecēm ir pašai sava atmiņa. Tātad, cik tālu pirmajā reizē to sveci izdedzinās, tik tālu viņa degs arī nākamajā reizē. Ja izdedzinās tik tālu, tad otrajā reizē viņa neaizies līdz maliņām un veidosies tunelis. Un kā rezultātā diegs nodesīs un svece vairs tikai smukumam būs. Uzkrājot zināšanas par to, kas jāņem vērā, lai svece rezultātā būtu estētiski un arī praktiski lietojama, Iveta zināšanas nodod arī citiem. Nākamā meistarklase Valmierā gaidāma 9. novembrī. Lūk, tas arī šajā reizē viss. Uz tikšanos jau atkal nākamā nedēļā.